Pēc Krievijas noteiktā embargo lielai daļai pārtikas produktu, kas ražot Eiropas Savienībā un ASV, Latvijas ekonomisti liež, ka mūsu valsts ekonomikai kopumā tas nebūs sāpīgs sitiens. Taču katram konkrētajam uzņēmumam, kurš pakļūs zem šīs sankciju saraksta, tagad nākas domāt, kā rīkoties tālāk. Zināms, ka ekonomikas ministrija rosinās visvairāk cietušajiem uzņēmumiem uz gadu piemērot nodokļu brīvdienas, bet ilgtermiņa galvenais uzdevums ir atrast Latvijas piena pārstrādes uzņēmumiem un gaļas ražotājiem jaunas noiet tirgus. Ar ko šobrīd neīpaši veicas. Par to vakarā panorāmā runāsim ar ekonomikas ministru Jačeslavu Dombrovski, bet šobrīd esam sazinājušies ar valsts prezidentu Andri Bērziņu. Labvakar, prezident kungs! Labvakar! Bērziņu kungs, sakiet, kā jūs vērtējat šo Krievijas soli? Jā, nu, tas man nebija pārsteigums, jo skatoties, kā attīstās situācija Ukrainā, nu jau tomēr vairāk par pusgadu skaidrs bija viens, kad šīm te Eiropas Savienības un ASV sankcijām sekos kāds konkrēts pretsolis. Nu, tagad tas ir noticis. Bet vai kopumā jūs šīs Krievijas sankcijas, kas skar tieši Latviju, vērtējat kā bargas vai domājat, ka varēja būt arī sliktāk? Nē, nu katrā gadījumā tas lauksaimniecisko sektoru ietekmēs par to šaubu nav spiedīs pārveidot gan ražot citus produktus, gan meklēt citus tirgus, kas arī tik aktīvi darīts, cits sevišķi zivsaimniecības pārstāv ļoti aktīvi, vismaz piedalījās tajās visās vizītēs, kas bija saistīts ar jauniem tirgiem, kas bija manas organizētas. Tas katrā gadījumā man šķiet, kad vissarežģītākais ir šobrīd jautājums piena nozare, jo viņi skata tomēr, vismaz pēc esošās informācijas un pēc izvērtējuma, ko es saņemu no zemkopības ministra, tai nozarē kaut nav liels tas kopīgais procentuālais, bet tas iespējas ir šobrīd visbargākais, un viņiem arī bija viss augstākie, tomēr tādi vispielākie attīstības plāni, zinot, ka no nākamā gadā 1. Aprīļa vairs nav šo te piena kvotu. Bet, prezident kungs, tad arī runājam par to, kā jūs redzat risinājumu, kā palīdzēt šīm nozarēm? Ne, nu, pirmais ir, ko, kas arī ļoti aktīvi notiek zemkopības ministrijā, izvērtēt precīzu situāciju. Tomēr, pēc man uzskata, šim te atbalstam ir jābūt ļoti orientētam, lai tiešām viņš atbilst šai situācijai, jo tur ar vispārīgo, teiksim, vērtējumu šajā brīdī nevar. Tur jāizvērtē precīzi, kam ko vajag palīdzēt. Ir Eiropas fondi, ir zināms Latvijas iespējas, protams, ar tiem pašiem nodokļiem, bet jābūt skaidrībai un, protams, arī jāstimulē tas, lai šāda situācija, tomēr, ka mums ceturtā daļa no mūsu pārtikas eksporta ir uz vienu valsti, lai viņi mainītos. Jūs minējāt zivsaimniecību, minējāt lauksaimniecību. Kā jums šķiet, vai šīs sankcijas var raisīt tālāku vilni, kas skars arī tālāk autopārvadātājas loģistiku? Nē, nu skaidrs, šis tomēr jautājums, kāpēc viss tas sākās, kāpēc šī te reakcija pret Krievi ir Ukrainas jautājums. Miers Ukrainā ir primārais jautājums, un pie tā viena algi jāstrādā par, no ar visiem iespējamiem līdzekļiem, ir sevišķa diplomātija, lai sasniegt šo te izejas punktu Ukrainas mieram un attīstībai, un tad arī visi šie pārējie jautājumi. Un vai jūs varat piekrist šodien vairāk kārt izskanējušiem viedokļiem no ražotājiem, ka arī mums tāpat ir jāvērš pret Krieviju un jāizliedz viņu preču ievešanu? Bet es domāju, ka to precīzi viss tas tiks salikts kopā jau vismaz no zemkopības ministrs saprat, ka viņš būs gatavs valdības sēdē ziņot kopumā par situāciju un arī iespējamiem nu, attīstības soļiem, ieskaitot šo jūs minēto. Un ja mēs runājam par uzņēmumu grūtībām, un ja pienāk tāds, kādiem uzņēmumiem brīdis, ka tomēr nāks ražotnes slēgt atlaist cilvēku, kāds varētu būt valsts atbalsts? Nē, man šķiet, ka to nedrīkstētu pieļaut, jo visas šīs te nozares tomēr ir ļoti tādā labā nu, stāvoklī. Sevišķi man bija iespēja pabūt daudzās Latvijas piena pārstrādes uzņēmums. Tur tas līmenis ir sasniegts vietu pasaulē ir iekārtot jautājums ir par tālāko attīstību un to pārtraukmes, ja tas būtu katastrofāli, jo tad jau seko nākamais tieši tiek ietekmēti piena ražotāji. Tur taču tā ķēde ļoti gara, tur nevar skatīt tikai uz pārstrādātājiem, bet tas primārais jau ir tas laucinieks, kas to piena ražo, tāpēc tur es nedomāju, ka tur mēs varam
gudrot, ko likvidēt, ko ne, tur ir objektīvi jāizvērtē un jāmeklē visi iespējamie varianti, protams, arī Eiropas Savienības solidaritātes fondu, un arī, ja nepieciešams, jāpārskatē šī te Eiropas fondu izlietojums jau šim te jau esošajam periodam. Tas viss ir mūsu rokās un jārīkojas. Jā, šie ierosinājumi ir vērā ņemami. Daudz ir runāts par šiem jaunajiem noiet tirgiem, un arī jūs pats pēdējā gada laikā esat braucis ļoti dažādās vizītēs. Nu, vizītēs solam līgumus, solam sadarbību, vai jūsu vērtējumā tas ir devis cerētos rezultātus? Nē, tas ir process, kas nerodas momentā, ja, bet skatoties to atsaucību, ka visur braucot uz šīm, tas sevišķi Centrālā Āzijas, ieskaitot arī Mongoliju, kad faktiski visi lielākie zivsaimnieki tur bija, ļoti daudz citi nozaru pārstāvi. Tas process attīstās un ir arī jau kopā strādājot ar ārlietu ministri, ir jaunas idejas, ko mēs sāksim tagad jau šā gada pēdējos mēnešos realizēt, veidot jaunas tirgus, teiksim, apvienot Arābu Emirātu, kur ir tiešām, kur ir bagātas valsts, kur šie te it sevišķi šobrīd pakļautie mūsu augstas kvalitātes produkti ir ļoti labi realizējami, tāpēc tur nevar būt runa par šo te sašaurināšanu, bet te jautājums tomēr par mūsu ilgāku nākotni. Es ceru, ka mēs tomēr spēsim noturēt šo te sektoru un attīstīt viņu. Prezident kungs, paldies jums par šo komentāru. Tātad sarunājāmies ar valsts prezidentu Andri Bērziņu un uzklausījām viņa viedokli par Krievijas sankciju sekām Latvijas tautas saimniecībā. Paldies, kā saka prezidents, ir jārīkojas.